Esat sveicināti manā YouTube kanālā. Mani sauc Veronika, un šodien mums ir radītājas dienas grāmata. Varbūt fonā jūs dzirdēsiet ventilātoru. Tas ir tādēļ, kad mums vienkārši ir atnākusi vasara, nedaudz mūs iepriecināt. Un tādēļ man ir ieslēgts ventilātors, un plus es vēl nevarēju šodien atrast mikrofonu. Tā ir, ka tik ilgi nav nekas filmēts, kad neko nevar atrast. Kādu laiku nebija atkal rādījusies, jo nebija man iedvesmes kaut ko filmēt un kaut ko stāstīt, jo nebija īsti arī iedvesmes adīt. Bija tik tāda akala pauze uznākusi adīšanā, bet tad tā adīšanas mūze atnāca atpakaļ, tad es adīju, tad akala pazuda, un tam man tā svārstījās, un līdz šai dienai man svārstās. Man to man gribas adīt, un man negribas adīt, un es domāju, vai ir jākaut ko adīt, un vēl šeit tad man arī zūd motivācija kaut ko filmēt, tikai tādēļ, kad man nav atdeves no jūsu puses, jo es vienmēr lūdzu spiest pogu patīk un man piesakot un vēl atstāt komentārus, un it šeit atstāt komentārus, tas dod vairāk tādu YouTube to viņu labāku statistiku un tādā garā, un ļoti bieži man neviens neko neraksta, neatbilda, ka nav tā atdeve, un tad man liekas, vai man vispār kāds skatās, vai tikai uzspiež 3 sekundes paskatās un slēdz ārā, un tas viss kopumā man tādu, nedod to stimulu kaut ko filmēt, kaut ko stāstīt un rādīt, ja nav atdeves no jūsu puses, bet, šodien man ir tāda vēlēšanās nofilmēt un telefonā. Atvēlējot pulkstenī, es redzu sevi, lai saprastu, ko es rādu un stāstu. Tāpēc nebrīnāties, ja es varbūt kādu momentiņu ieskatos pulkstenī. Un vēl nebrīnāties, kad jūs varbūt fonā redzēsiet kādu mušu, tāpēc, ka mājās man ir mušas, un es vēl neesmu līdz galam ar viņām tik uz gala. Jā, man liekas, ka mēs jums runājām aprīļu vidū vai marta beigās, kaut kur tajā momentā mēs jums runājāmies. Tad, šodien mums ir 28. jūnijs, jau jūnija beigas, jau vasaras 1/3 daļiņa nost, un īstenībā šogad vasarā mūs īsti negrib lutināt, jo mums pārsvarā ir lieti un vēji bijuši, un tikai šī nedēļa mums ir bijusi tāda patiešām vasara, ka tu iesauļoties var, pasauļoties, un beidzot mani bērni sagaidīja to momentu, kad es izliku sētā basēnu, mums tāds nav super liels, bet visi četratā mēs tur varam normāli papeldēt, un mani bērni ir ļoti laimīgi. Vienīgi jākalā nākošu nedēļu sola mums vēsu laiku, tad tāda vasara kā ir, bet mums vēl priekšā ir jūlijs un augusts, un gribu ticēt, ka septembris arī būs silts, jo viss iepriekšējos gads mums diezgan septembris arī ir silts. Tā kā tā, runāsim par maniem gatavajiem darbiņiem, par maniem plāniem un esošajiem projektiem un par dažām zijām un dažiem pirkumiem, kuri īsti nav daudz. No sākuma iepriekšējā video, ja jūs neredzējāt, tas bija video mani krājumi, mani dziju krājumi, kur es stāstīju, rādīju, kādas dzijas man ir, ko es no viņām tā kā plānoju adīt, tulīt un tagad vai pēc gada vai diviem. Un tai skaitā es arī parādīju savas dažas jaunās dzijas, kuras man vai no uzdāvinā, vai no es pati iegādājos. Un viena no tām dzijām, kuru es iegādājos, kad es biju Latvijā atvaļinājumā, ir no Wrapping Wool veikala. Lūk, šāda šķetrīte, Concept by Katija, Alpakuvina, tātad šī ir firma Katija, un Wrapping Wool veikals, viņu īpašnīca Indra, vienmēr dod klāt dāvanā marķierīti. Un šeit mums ir 75% alpaka un 25% poliamīds, 100 grami uz 360. Un tie, kas nav piefiksējuši, Indrai Wrapping Wool veikalā vēl joprojām ir izpārdošana, ļoti labas atlaides visām viņu dziju piedāvājumam. Uz doto mirkli Indra nav minējusi, cik ilgi tas būs, bet visticamāk līdz vasaras beigām. Un šādi lūk šķetrīti var iegādāties pa, manuprāt, 10 eiro, kas ir ļoti laba cena. Dzija ir patiešām burvīga, maiga. Viņas var adīt zeķes, dūraiņus, pirkstāņus, šallīti, cepurīti, visādus skaistus fošus aksesuārus. Varbūt arī var uzadīt kaut kādu adījumu.
lielākumu. Indras veikalu es atstāšu apakšā zem video, tai info kastītē, un jūs varēsiet droši iet viņas internetu veikalā un aplūkot, jo viņai ļoti labas atlaides ir, un tā kā Indra vēl ir dažās pārdomās par veikalu, es iesaku viņu atbalstīt un iegādāties kaut ko no viņas, lai viņai būtu kāds arī prieciņš. Tātad šī dzīve man tika iegādāta, un tad Liepājā es biju Velo Riba veikalā, jeb Riba Style, kurai ir veikals, kur viņa tirgo riteņus, un viņai vēl ir atsevišķa telpa, kur viņa tirgo dzijas. Iepriekšējā video jūs redzējāt fragmentu, kā tas veikals izskatās, un man uzdāvināja mohēru un vienu merino pāci, kuru es pārdāvināju savai draudzenai, jo viņa konkrēti tieši gribēja, jo es pati konkrēti no pācis nēdu, jo man nepatīk. Un lūk, un man uzdāvināja šādas divas skaistas pūciņas, kur ir mohēra ar poliamīdu, itāļu dzija, ļoti forša un patīkama, nedaudz līdzīga kā Drops Kids Silk, ja tā skatās arī biezumā. Man ir plānos viņu salikt divos diegos kopā un ar lielām adatām adīt jaku, ko es gribētu kaut kad drīz iesākt. Un jā, liels paldies par dāvanu, bija ļoti patīkami. Un tad no pirkumiem vēl, braucot mājās pēc atvaļinājuma, man pie Lindas no Let's Knit atnāca paciņa, kur man atnāca trīs dzīvu kamoli Drops Nord, šādas krāsas, divas tādas krēmīgi baltas un viena tāda skaista brūnganīga. Īstenībā es kaut kas līdzīgs, šī vairāk sarkana brūna, šī ir izteikta kā čokolādes brūna, no kuras es plānoju adīt zeķes Birkenstocka stilā. Es šo vasaru iegādāju savu zandals no Birkenstocka, un man ļoti viņas patīk un simpatizē, viņas ir ļoti ērtas, esmu apmierināta pirkumu, un viņiem mājaslapā vēl tirgojās zeķītes, tā kā, nu, protams, ka tās ir ar mašīnu adījums, bet man ļoti simpatizēja tas stils un tavu krāsu salikums, un tādēļ es arī sev gribu tādas uzadīt, lai varētu vēsākā dienā pievilkt klāt. Tātad tas ir mans pirkums, un vēl es pie Lindas iegādājos. Uz doto mirkli Lindē vēl veikalā nav šis produkts, bet ja jums ļoti vajag, jūs varat Lindē letsknit.nl uzrakstīt, vai uzrakstiet man, un es jums visu informāciju tālāk nodošu, pie viņas var pasūtīt. Vēl konkrēti veikalā nav, bet pie viņas var pasūtīt. Tātad no šepjas, tātad šī ir kāja, un šis ir pats viss lielais gabarīts. Es aizmirstu tagad, kā viņš saucās, bet es viņu saucu pa dzīvi tinamotru. Wool Winders, man liekas, viņš ir. Lūk, viņš ir šāds. Šādas pasūtī, rozā krāsā. Un viņam vēl nāk fiksētājs un kājiņa. Pagaidām viņš man vēl stāv salikts, tāpēc, ka man vienkārši vēl pagaidām nav vieta, nav izdomāt, kur likt, un pagaidām man nav arī konkrēti, nu, negribās tagad, man nav tagad konkrēti, ko likt un darīt, bet man ir plānos to visu izmēģināt un arī atsevišķu video nofilmēt, kā tas viss izskatās, bet tas izskatās šādi, man ir tādā skaistā maigi rozā krāsā, krāsas ir vairākas, visu var apskatīt internetā, un ja jums ļoti interesē iegādāties, jūs varat, nu, vai nu internetā tad paši atrast, vai nu atbalstīt savējos un Let's Knit veikalam, uzrakstīt un pajautāt, pateikt, kad lūk jūs redzējāt, un jūs arī tādu gribat, kādas ir izmaksas, un visu atlikušo pārējo informāciju, lūk, jūs varat redzēt. Ļoti smaga tāda laba kvalitatīva kāja. Man viss patīk apmierina. Stāv man jau bišķi vairāk kā mēnesi. Jā, neesmu vēl pielietojusi to visu, jo vienkārši es jau biju minējusi, man nebija ne garstāvoklis, ne vēlēšanās kaut ko darīt, un rokas vēl nav tam pieķērušies, bet es ļoti ceru, kad
drīz tam pieķersies. Tad ar pagataviem darbiņiem man mugurā ir gatavs darbiņš, ir gatavs topiņš, un šim topiņam arī iznāks pamācība, vai nu jau viņa ir iznākusi, vai nu viņa būs. Viss atkarīgs, kad jūs tieši skatāties šo video. Un man ļoti patīk un apmierina kopējais gala rezultāts. Adiju es no dāvinātās dzijas, ko man iepriekšējo gadu uzdāvināja adatu māsa Margarita Grīsle. Un viņa man bija uzdāvinājusi divus šādus konusus, palicis mani viens, viņa man uzdāvināja divus šādus konusus no Woolly Yarn veikala. Un kods šai dzijai ir 14000550. Man bija divi šādi konusi. Vienu konusu es paņēmu un satinu divās lielās kūkās. Tātad vienu konusu es satinu divās lielās kūkās un paņēmu adatas numuru 5 un uzadīju sev šādu lūk topiņu, kas tagad ir šo vasaru modē. Man arī tādu sagribējās uzadīt. Adās īstenībā ļoti viegli. Šeit mums ir uzpleču reglās, tātad mēs veicam pieaudzēšanas. Noteiktu garumu garāku neiesaku veikt, tāpēc, ka konkrēti tas ir tā kā vasaras topiņš, viņam vajag būt tādam īsākam. Džemperim var bišķiņ garāku, bet neiesaku pārspilēt to garumu. Un tad nedaudz pādam priekšu, veicam nedaudz pieaudzēšanas, mugurdaļā tieši konkrēti tas pats, viss identiski. Tad vēlāk savieno adījumu aplī, ad savu nepieciešamo garumu. Beigās es pādīju trīs rindas valnīti, jo vienkārši, kad es noraustu tā, man ļoti, šī dzija ļoti rullējās. Un tādēļ es pādīju trīs rindas valnīti un noraucu. Un tā kā radatā numur 5, šī dzija ir ļoti brīva, tāda plūstoša, ir ļoti patīkami viņu nēsāt un vilkt, viņā nav karsts. Esmu ļoti apmierināta, šeit mums ir kokvilna un kaut kas vēl. Es domāju, ka šeit ir tā kvalitatīvā kotona pima, kaut kas uz to pusi. Es jums nosaucu kodu, jūs varat apskatīt viņu mājaslapā, kāds tur ir sastāvs. Un iepriekšējo gadu es biju adījusi paraudziņus un es nevarēju sadraudzēties iepriekšējā gada ar šo dziju, līdz ar to es viņu biju nolikusi malā. Bet šogad, kad es ieraudzīju, kad modē ir populāra šāda veida topiņi, un ka var adīt lielākām adatām, es padomāju, kāpēc ne, man ir dzija, salikšu divos diegos, jo iepriekšējā gada es adīju vienā diegā. Vienā diegā tas ir ļoti, kur te man palika, ir ļoti plāni, un tur vajag kāds numur 3 adatas, vai numur 2 puse, ļoti plāni. Divos diegos, ar numur 5 adatām uzadīju paraudziņu izmazgāju. Man ļoti patika, ka viņš bija tāds brīvi, blīvojošs. Un jā, un tad es tā arī uzadīju. Un arī jūs varēsiet uzadīt sev šādu, no tā iesaku tādu nedaudz rupjāku dziju, ar kuru jūs varēsiet adīt ar adatām numur 5. Iesaku šo topiņu adīt, jā, ar numur 5 adatām, lai viņš ir tāds brīvi krītošs un pirmkārt viņš arī ļoti ātri uzadīsies, jā, ātrāk adīsies nekā ar adatām numur 3,5 vai numur 3 vai numur 4. Un es neesmu nosvērts vēl projām, cik viņš svēr, bet viņš svēr līdz 200 gramiem. Līdz 200 gramiem viņš svēr, un viņš nav tik smagnējis. Parasti kokvilna ir smaga, konkrēti šī veida kokvilna nav smagnēja. Viņa ir ļoti, ļoti tāda brīva, nu grūti aprasīt, bet tāda ļoti brīva. Ziniet, citreiz ir tāda kokvilna, kas ir tāda cieta, raupja, bet šī konkrēti tāda nav. Tātad, lūk, no viena šāda kamola, nevis no kamola, bet no viena šāda konus, es uzvedīju sev, lūk, šādu topiņu. Šis ir crop top variants, nu kā crop top, viņš apmēram ir kaut kādi 45-46 cm garumā, ja grib savu garāku, tad būtu jāņem no šī. Šo konusu es likšu gulēt līdz nākošai vasarai, un tad es izdomāšu, ko es no viņas adīšu, bet visticamāk arī kaut ko divos diegos, lai ātri uzadās. Tad man ir gatavs darbiņš jaciņa, kurai jau ir pieejama pamācība YouTube, ir lūk šāda veida vienkārši parasta jaka. Saucās jaka Nellija, visparastākā veidā, adam tur patpakaļ rindas, tad adalam mugurdaļu un priekšdaļas, adam priekšdaļas valdziņus,
Adam otras priekšdaļas valdziņas, tad Adam mugurdaļu noraucam valdziņu uz kakla zonai, lai vieglāk nēsāt ir. Sašujam, es sašuju 3 adata noraukšanas metodi, tad uzceļam valdziņas piedurknei. Es adīju turp atpakaļ rindas, lai ir ap divi viņi tādi tā kā vienā, tādi nelīdzeni. Un piedīju beigās klāt vēl aikordu veidā josteņu apmēram 1,80 m man sanāca. Nu, es iesaku varbūt 2 m. Un YouTube jau ir pamācība, būs arī bildes, jūs redzēsiet, kā viņa izskatās. Ļoti forša, man vēl nav sanācis viņu nēsāt, jo mums bija vai nu lieli vēja lieti, vai nu mums tagad bija ļoti karsts. Tā kā gaidu kā diena, ka būs pavēsāks, lai varētu viņu pielietot. Adiju. Adiju es viņu no drops brūšēt alpakas silk, ko man dāvināja Kamelija Jarns veikals. Un arī šo veikalu linku es atstāšu apakšā info kastītē un arī atlaižu kodu, jūs droši varat apskatīt. Un man izgāja 8 kamoli, atdot 2 diegos ar adatām numuru 6,5, bet jūs varat adīt numuru 6, bet numuru 6,5, bet numuru 7, viss atkarīgs kāds adats jums ir pieņems. Man uzdāvinā numuru 6,5 un līdz ar to man gribēs viņus izmēģināt. Un jā, ļoti forša, alpaka vienmēr ir silta, man patīk, var arī adīt no mohēras, bet es to neizdarīju, es gribēju uzadīt tieši no alpakas brūšet. Tad nākošais mans gatavais darbiņš, nu gan drīz gatavais, es jau šodien izdomāju tomēr nevis pielabot, bet piedīt. Iepriekšējā video es rādīju, kad es adu piņu piņu, bet reglānā. Un tad, kad es viņu adīju reglānā, es sapratu, ka man kaut kas līdz galam nepatīk, un es viņu adīju vēl metāla adatām, un konkrētajā metāla adatām adot man viņš kaut kā ļoti izplatās, nu kaut kā es pārāk vāji adīju. Tad es sapratu, ne, tomēr mēģināšu kaut kā savādāk, nav līdz galam tā, kā es gribu, un es paņēmu koka adatas un sāku adīt no lejas uz augšu, un es beigās, lūk, uzadīju sev topiņu. Viņš saucās piņtopiņš, viņam apraksts vēl ir procesā, bet drīz būs pieejams. Un es tagad, kad viņu pabeidzu, es domāju, ka man nevajag apdarīt rokām, bet beigās es sapratu, ka es tomēr apdarīt rokām gribu, un tad lūk šodien es uzmetu valdziņus un gribētu šodien viņu tā kā pabeigt. Un topiņš man arī ir īsais crop top variants, es jau vairāk kārt biju minējusi, kad man pārsvarā visas šorti bikses sārki ir pie nabas viduklī, ja, augstā jostas vietā, un līdz ar to man noteikti tādas topiņas gribas tā kā īsākus, un tādēļ es adu īso variantu. Šī dzija ir Lana Grossa Cotton, 50 grami uz 125 metriem apmēram, un 100% cotton pima. Un man izgāja, man tagad ir jāmalo, manuprāt, man izgāja 4 ja 5 kamoli. Man tagad ir jāpadomā. Ko es varu teikt? Dzija ir laba, bet man ir tā vainu. Es vienkārši biju nogurusi no tā, kad es 3 ja 4 reizes mēģināju kaut ko uzadīt no pīnēm, un man visu laiku kaut kas nesanāca, un tad vienkārši tajā pēdējā reizē man jau bija tāds, oh, ka es gribu ātrāk pabeigt. Varbūt tāpēc man līdz galam nepatīk šī dzija. Vai no vienkārši man vēlāk rokas palika tādas. Ziniet, cirēs, ka tu ādi, tad pēc tās dzīs tādas roktīvainas. Bet tā konkrēti ir laba, izmazgājo dzīja paplatās, kā es gribēju, un nesāšanā vēl neesmu mēģinājusi. Nu, gribētu viņu, jā, kaut kad te uzadīt un sākt nesāt. Tā ka šis ir mans arī tā kā gatavais darbiņš, ja tā var nosaukt. Tad, kad mēs bijām atvaļinājumā, es biju ņēmusi līdzās tikai vienu kamolu šo no Regija Energy Flower, un es iesāku adīt, bet man gala rezultāts nepatika, īstenībā es varu noņemt nost, jo šo dziju nav patīkami adīt ar koka adatām. Šeit labāk adīt ar metāla adatām, un šī dzija ir diezgan tāda staipīga, man šeit ir 58 valdziņi, man viņa Man šeit bija 48 valdziņa, radatām numuru 3, un man viņa bija pārāk, nu, viņa ir ļoti staipīga, jūs redzat.
Un tādēļ es ņemšu adatas numuru 2,5 un es ņemšu metāla un tad pārradīšu. Šeit sastāvā vēl ir kokvilna, bet viņa ir ļoti staipīga. Kopumā no viņas ir labi adīt. Es domāju, kad sākšu metāla adatām adīt, varēšu vairāk izbaudīt procesu. Un tad, kad es sāku atrunājumā adīt un sapratu, ka man nepatīk, tad man arī tā adīšanas mūze bija pazudusi uz kaut kādām 2-3 nedēļām. Protams, paralēli es mēģināju kaut ko čubināt jaku Neliju un piņtopiņu un šo, bet tas man viss tā gāja lēni, ne tik ātri, kā tas ir parasti. Šo topiņu es īstēju uzradīt diezgan ātri, manuprāt, 3 dienās, jo es biju iekarsusi un viņš pat tiešām ļoti ātri adījās. Jā, piņtopiņu man adījās ilgāk. Piņtopiņu es biju iesākusi, tad es noliku malā uz kaut kādu ilgu laiku un tad kaut kā nedēļu pusotru laikā es viņu pabeidzu, bet nu lūk, man tagad vajag apdarīt rokriņķiem. Un jaku Neliju arī īstenībā diezgan ātri radījās. Kaut kādas 3 dienās es uzadīju tā kā jakas pamatu, bet tās piedurkums man kaut kādas 2 nedēļas prasīja. Jā, un tad pēc tā visa es iesāku adīt sev džemperi gaisīgums. Man ir iznācis arī apraksts džemperim gaisīgumam. Un es ilgi nevaru izvēlēties, ar kādu dziju adīt. Un tā beigās man ar vienu dienu roku paķerās pie šīs dzijas. Šī mums ir Buffy no La La Berlin. Tātad Lana Grossa La La Berlin Buffy. Kur mums ir 47% alpaka, 30% kokvilna un 23% poliamīds. Nu, viņa ir tā kā biezāka, te ir 50 grami uz 225 metriem. Jā, gaisīgumu mēs adījām vienā diegā no Kid Silk, kas ir 25 grami. Bet ziniet, pats tas pavediens, kur ir tā kā tā mohera, ir plāns. To tā kā biezumu dod tieši šie baltie krikumiņi, jā, viņi dod to biezumu, tāpēc viņš tā kā skaitās 50 grami, bet pēc būtības pats tas diedziņš ir 25. Nu, un es gribēju izmēģināt, un tad es iesāku, un es, lūk, uzadīju stāvu daļu sev, protams, tam man viskaut kādi diegi, un iesāku nedaudz adīt piedurkni, bet es viņu noliku malā, jo tad sākās karstās dienas, un vienkārši, nu, nevilka tādās karstās dienās kaut ko adīt, un arī, kad es mēģināju kaut ko, ziniet, vakarā bišķi dažs rindiņas, tad tās pie rokām baig tā pūka ķipa no tā karstuma. Tāpēc noliku nost un gaidīšu, ka būs nedaudz vēsākas dienas. Piemēram, ziniet, kaut kāda vēsāka diena lietēnāk vai vēl kaut kas, tad jau viņa ātri uzadīsies. Ieslēgšu kaut kādu labu garu filmu, varbūt, kur ir 2 daļas tajā filmā, un tad man piedurknes uzadīsies. Un lūk, man iet otrais kamols. Tātad viens kamols man adījās apmēram līdz šeienai. Un tad šeit šis gabals man ir otrais kamols un vēl piedrukums. Manuprāt, kaut kas tāds. Nu, es nezinu, vai man pietiks ar otro kamolu abām piedruknēm. Man bija kopā 3 kamoli, tā ka kaut kas paliks pār. Un kas paliks pār, tas ies manā kastē ar krājumiem. Tad nākošais, ko es iesāku adīt, ja jūs atceraties, es iepriekšējās video bija rādījusi konusa dzīvi, ko man dāvināja rozā krāsā. Un es iesāku adīt, bet man kaut kas nepatīk. Nu, teikšu godīgi, nu šīs dzijas nav īsti līdz galam patīkam adīt, jo viņa ir ļoti raupja, sausa. Pēc mazgāšanas uzreiz viņa nepaliek maigāka, bet jo tu vairāk viņa aiztiec, viņa vairāk pieskarās ādai, jo viņa paliek maigāka. Bet tas paliek tikai pēc mazgāšanas, kad, teiksim, visās liekās tos līdzekļu, ko viņa bija apstrādāta, izmazgājās. Un man šeit ir tā, es gribēju šo topiņu brīvāku, kur es te skatos, kur man te, jā. Es gribēju viņu nedaudz, saka, brīvāku, oversaizīgāku, un man viņš beigās sanāca man uz auguma tieši, kas man līdz galam neapmierina, un tad ir vai nu jāpaņem vairāk valciņi, vai nu lielākas adatas, es nezinu, bet konkrēti šitas man iet uz pauzi, man modelis patīk, es viņu gribu, bet konkrēti šī dzija pagaidā man iet uz pauzi, un es domāju, ka gan jau man viņa atnāks iedas, un tieši tāpat, kā man bija ar Margaritas dziju, ko viņa man uzdāvināja, ka es sākumu nezināju, ko adīt, man nesanāca, bet beigās ar iedas mēs uzadīju. Bija doma varbūt nolikt malā, un pieņemsim nākošo vasaru uzadīt savu šāda veida, vēl vienu tikai rozā krāsā, jo šo, ko es gribu uzadīt šo modelu, man tur prasās arī vairāk tāda brīvāka dzija,
plūstošāka vairāk, šī tāda nav. Un tādēļ man ir jāpadomā, kādu dziju es varu paņemt. Bet jā, tā ka šis bija tāds, un vēl ziniet, man šausmīgi ilgi šī dzija adījās. Nezinu, ir dzijas, ar kurām adās ātri, un projektā ir, kas adās ilgi. Konkrēti šeit man adījās ilgi, reglā un adība gandrīz 4 dienas. Nu, tāds, pa 2-3 stundām, jā. Nu, ilgi kaut kā adījās, un līdz ar to pagaidām šis man iet uz pauzi, un tad jau redzēsim, kā tas tālāk viss attīstīsies. Un pa ceļam man uzadījās vēl paraudziņš no La Manas Milano, dzijas, kuri Merino Kašmir, un ar smalkām adatām 2,75, manuprāt, lūk ir gludi labiskais, un lūk ir puspatents. Un man gribās tagad tādu brīvu topiņu krītošu uzadīt, bet man ir tikai divi kamoli, es tagad aizmirsu, cik šeit ir grami. 25 grami uz laikam 200 metriem šeit ir, un man ir divi kamoli, bet it kā manam topiņam varētu derēt, tikai es nevaru izdomāt, varbūt visticamāk pārmaiņas pēc varbūt jāņem puspatents, un un tāds topiņš tādām augstām vēsām dienām būs tieši laikā. Un arī, protams, viņu var nēsāt ziemā un rudenī. Arī vasarā ir dienas, kad ir plus 10 grādi. Tāpēc šāds topiņš ļoti derēs. Un man ir divi kamoli, un es domāju, ka man vajadzētu sanākt. Es apmēram rēķinos, kad katrai pusei, piemēram, priekšpusē man aizies kamols, un mugurpusē man aizies kamols, ka katrai pusē man aizies pa kamolam. Tas ir mans plāns. Un tad man ir pusgatavs projekts, kuru man vajadzētu pabeigt, iesākt otro zeķi. Ir zeķis, šo dziju man uzdāvināja Let's Knit Linda. Šī ir Sannes Gan dzija. Es aizmirsu nosaukumu pēkšņi tagad. Sannes Gan dzija. Un viņa ir apmēram tāda biezuma kā Drops Nord. 50 grami uz kaut 170 metriem, un es uzadīju vienu zeķi, tātad pinzeķīti, es uzadīju lūgt pēc tādu principu, kā man ir piņtopiņš, tā šī būs pinzeķīti. Un nedaudz savādāku purngalu noraukšanu, un man tagad ir jāiesaka otrā adīt, ador adatām numura 225 no Sinit, un man ir kopā divi kamoli, tā ka man visticamāk kaut kas bišķi paliks pārjā, un tam man ir vienkārši jāiesāk adīt otra zeķe. Un tad mans jaunākais adījums, jaunākais projekts, ko es burtiski vakar tieši uzmetu uz adatām, ir lūk šāds. Pagaram, te neko saprast nevar, es pat domāju, vai es vispareiz izdarīju. Šī dzija ir koncept by Katija Dama. Es biju par viņu stāstījusi rādījusi. Viņai ir tāds foršs dzīvi pavadienas, tāds tā kā apvirts apkārtas baltais zīts viņam. Šeit ir 85% kopilna, 10% viskoza un 5% zīts, 50 gramus 130 metriem. Radatām numuru 3,5, man kopā ir 4 kamoli. Un es iesāku adīt savu tādu tā kā maiciņu ar V veida izgriezumu, bet es domāju, vai es būšu aprēķinājusi pareizi valdziņu skaitu, vai man nevajadzēs ārdīt ārā un sākt pie jaunam. Kopumā man ļoti patīk, kā tas viss izskatās. Adās ļoti forši, ātri un viegli. Izbaudīju vakar, kad es iesāku adīt, es patiešām ļoti izbaudīju. Šī būs kaut kas līdzīgs, nu šī būs tāda tipa kā Jaka Odrija, tikai ar smalkākām adatām un vasarīga. Visticamāk, šim es arī aprakstu veidošu, jo man ir, kā padomā, daži knifiņi, bet tad redzēsim. Jā, tā kā šis ir mans tagadējais, man ir jāpabeidz šis, un šodien būtu vēlams šo pabeigt. Un tas šodienai ir viss, tādos ātros lielos soļos viss par to laiku, kas ir noticies, bet mēs ar jums trīs tiksimies. Nu ko, esmu atbraukusi pie
Lindas un Santas, un to līdz Santa mūs sagaidīs. Pamāj! Un Brūniš, čau! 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 Sagaidiet, jums te vasari? Jā, sākšu tādu mini. Ok. Kad? Dosimies pie Lindas. Jā. Mums ir vārpa. Jā, tava. Forši, jums te baigā vasari. Un biški vēsāksi. Ev, Brūni, čau! Tu čilos ar mums ko šodien? Rakstīs vlogu, man būs šī vlogu zvaigzne, ko, Brūni? Jā? Ja? Un mums tieši vilciens trāpīja būs jāgaida. Aha, sveicināta! Nu, ko? Iekšā nefilmēt. Nefilmēt. Esam klāt. Iekšā nevar filmēt vēl. Lūk, lietas knīt. Atvērs no 10 līdz 4. Brūns arī šeit strādās. Nu, ko meitenes ir sagatavojuši mums galdiņu? Paskaties, cik skaists burvīgs laiks. Mums saulīt kaut kā 22-23 grādi stabili. Un tad mēs tulīt ēdīsim. Šie ir lašu salāti, ļoti garšīgi. Viņus smērē pa virs maizītei un ēd. Šeit ir tāda dipī arī. Nu, tagad tāds, es pat nezinu, kā viņu nosaukt, bet viņu gan uz maizītēm, gan dārzenīšu sēd. Un Linda cepa brauniju vakar. Dzersim kafiju, parasto kafiju un vēl augsto kafiju. Tā kā, un šeit lūk Lindas lodziņš šī. Jau bija daži klienti, kurus apkalpojām. Jā, lūk, augsto kafiju jau nes. Izstās baigi garšī. Un karsts. Jā. Nu, ko redziet, viss daži sekundīgi nofilmēts. Ļoti labi. Uzvedēt dabiski. Garšīgs, Bruni. Karsts. Karsts. Tagad montējot video, es sapratu, ka man nav neviena video atsevišķa, kur ir tieši nofilmēts kaut kas, kā izskatās iekšā Lindē veikalā. Mēs ar Lindu bijām iegājušas laivā, kas ir pieejams Instagramā, tātad, ja jūs man nesakojat vai nesakojat Lindai, tad ir pēdējais laiks piesakot, kur jūs arī varat apskatīties laivu, kur mēs skatāmies Lindas produkciju, kas ir pieprasīts, kas ir ejošākais un tādā garā. Šeit mēs ar Lindu filmējām tādu tā kā nelielu video priekš Instagramā un TikToka, kur es pie Lindas iepērkos, bet tiešām nozīmē, es arī visu šo dzīvi iegādājos, jo tas tiek plānots manai mammai. Tad nu jūs varat apskatīt, kā viss apmēram pie Lindas izskatās. Ļoti labs, plašs piedāvājums. Visu var apskatīt viņas mājas lapā. Daudz jahtas. Zirnavas. Man sev arī jānofilmē? Nu, esam ciemos pie Santas, kur mēs arī tālāk atlikušo vakaru tusēsim, ja tā var teikt. Un, lūk, mums ir sagatavots neliels tāds tā kā vakariņu galds, kur mēs našķosimies ar dažādiem našķiem. Plus mums vēl friteri taisās visādu tādi sneki, kur ir nīderlandieša tipa snēki, kur ir visādas bumbiņas un tā, un jā, un tad mēs droši vien atpūtīsimies tālāk un kaut ko adīsim un klačosimies. Mums turpinās tālāk meiteņu vakars kopā ar Brunčiku kompānija. Santa mums tūlīt rādīs savus projektus, kas viņai šeit ir, ko viņa te ada labu. Skatāmies filmu. Es ādu tālāk savu jauno projektu topošo, nezinu,
pagaidām, kas tur sanāks, bet man ļoti patīk pagaidām no koncepta Katija. Un ko tu atdi, Linda? Es domāju. Tu domā? Es domāju. Vai man patīk vai nepatīk? Jā, viņa domā, viņai patīk vai nepatīk, kārtīt ārā vai ne. Viņa savu grib tādu sietiņu džemperīti. Jā. No Baby Merino viņa āda, bet... Mums ir aizdomas, ka viņš griezīsies. Jā, tāpēc mēs domājam, ko viņai darīt. Un es atradu kļūdu. Un atradu kļūdu. Nu, lūk. Nu, saka tā. Nu, Santa, rādi. Ko tu tur labu mums te, kas tev te ir? Tā, viens no projektiem ir Entrelaka lakats no pāces. Jā. Ļoti. Jā, maziņš, īsiņš kabels. Diezgan, bet, nu jau, nu jau. Bet ļoti smalks adats, ar kādām adatām tu adi? Numur 3. Ļoti smalks. Numur Cik ilgi tu adi šo lakatu jau? Ar pārtraukumiem 3 mēneši. Jā, 3 mēneši kaut kur ar pārtraukumiem. Priekš 3 mēneši, man liekas, tas ir ļoti labs rezultāts. Jā. Zinot, cik? Mišķiņ, jā. Kaut vai klucīti pa vienu dienu ir okei. Okay. Bet nē, normāli ir pasēžot tad vairāk. Mhm. Būs liels. Liels, ka es lakats būs. Jā, paraugs. Labi, noliksim. Tad man ir Riki top. Riki. Rika summer top. Dzīve no krājumiem. Tāda ļoti liela spola. Liela spola, jā. Krājumi lieli, spolas lielas, daudz. A, tas ir kokvilns, ir procentīgi vai kaut kāds mits? Es pieļauju, ka tas ir kokvilns simtprocentīgi. Arī ar numuru 3 adatām, jā? Jā. Tas tāds arī ilgspēlējošais projektiņš man. Ar foršiem... Stoperīšiem. Stoperīšiem, jā. Mickey Mouse stoperīšiem. Man aizmirst tas. Mēs nofilmēsim šito momentu. Linda kaut ko te izņem ārā un skatās, kas viņai samuģinājās. Tad man ir vēl viens projekts, bet to tikai pa dienu. Nē, skaidrā, nē, nevis skaidrā, bet saulainā dienas. Jā, tumša dzīja, jā? Tumša dzīja, zeķu adatas numur 2. Un te vēl arī... Te ir pērļu raksts, jā? Jā, pērļu raksts. No lejas zeķītis, uz augšu, jā. Arī zeķis ir, zeķu dzīja ir regija. Regija. Bet jau ir kaut kas bijis mēģināts, un pēc tam es viņu spārtinusi, un beidz var pieķēros. Ok. Tā, un kas vēl? Tad man ir vēl viens lakats, vienkārši brīvā stilā. Trīs tur lakats. Tev foršas čības stāfona. šī ir dzīja, Vilmas dzīja. Krājumos. Protams, no krājumiem. Jā, bet pašprāsotā, jā. Šeit es 100% Vilma šo dzījies pati. Tā kā mācījos krāsot. Jā, pirmie mēģinājumi un tad beidzot, nu, teiksim tā, izadu vienkārši, lai... Un tā, kad tu pēdējo reizi vispār nu adīviņu, kaut vienu rindiņu? Pagājušo nedēļu. Pirms... Tad arī labi. Nē, nedēļu, nu, pirms darba, tā kā man ir. Jūnija. Jūnija, jā, jūnija. Tad man ir projekts, kas... Arī šat tad ik pa laikam es viņu pādu atlikumu sega, kur zeķu dzīja. O, ļoti stilīgi sega, jā, tā būs sega? Tā būs sega. Cik liela, nezinu. Vienkārši viņa to tā trīstūrīti ir. Jā, no trīstūrīša, no stūrīša uz stūrīti. Aha. Kad es viņu pabeigšu, es nezinu. Tiešām nezinu. Bet te ir viens pavadiens zeķu dzīja, un tad ir viens merino no krājumiem. un tad man ir viens
Jā, šito projektu, šitas projekts ir iesākts. Izstās ļoti liels projekts. Jā, tas ir. Tas ir projekts, kas ir galdauts. Wow! Domāts, jā, adīts no centra, kvadrāts. Jā, bet viņu grūti parādīt ir. Jā. Jā, tiešām grūti parādīt. Man ir, šeit ir kabelis pusotrs metrs. Pusotrs metrs. Jā. Bet šis projekts, kokvilna. Un, jā. Bet maiga. Jā, bet, jā, adats numur 3. Un, jā, tas kokvilnas diegs. Un tas ir iesākts gadu pirms Lindas kāzā. Jā, nē, gads pirms Lindas kāzām, tad viņš aktīvi vadījās, domāju, uz kāzām es viņu pabeigšu. Cik tagad jau ir jau? Nu, nekas topošiem mazbērniem būs. Dā, vai nā? Pūriņā, nē, bet, jā, es to lai zinu, aiziešu pensijā pabeigšu. Tas arī, jā, no tādiem projektiem ir viss. Un bruņķiks. Jā. Tevi ko pakomentēt? Jā, viņam ir... Viņam nogursi. Ir... Viss diena mums notusējies. Nodījies, jā. Piedījies pilns. Linda arī rādī. Zeķis iesāks. Jā, kur sārdīs ārā? Kur sā... Kāpēc sārdīs ārā? Skaņas paplātu. Paplātu. Cik tad valdiņi tur ir uz adatām? 16 laikam. Nezinu, man šķiet, ka... Man saka kopējo valdziņu skait lūdzu. Tā kā es tādu Magic Lupa. 64. 64, nu jā, man... Jā, 64. Bet man šķiet, ka jāārdārā ir un es automāju variantu, ko likt. Un tad man ir, es gribu no Kambulu uzadīt kaut ko. Bet vēl nezinu ko. Un tad šīs, pa ko tu domā? Tas, pa ko es domāju, tad ir tēvam džempers. Arī pēc... Zipper sveter, jā. Jā, vīri tēvam, tētim. Zipper sveter. No drops Nepal. Jā. Un cik tu jau izlieto kamoliņu sado tik daudz? Šķiet, ka šis ir tūlīt otrais beigsies. Tu pagaidām ir labi. Redzi no to, ka ļoti liels kakls ir. Testējam dzīvoju, lai zinātu, kad ņemt asortimentā. Kaut kad. Ok. Nu, man lūk ir mana līdzās šodien projektiņš, un otrs mans projektiņš ir zeķe, bet visticamāk, es viņai šodien nepieķeršos. Santa, ko tu dari mums pastāst, lūdzu? Nu, mēs tā kā apsolījām, ka mēs tev rītdien parādīsim kā dzīvi krāso, bet pirms krāsošanas mums viņai ir arī jāsatina šķetrēs. Tā man ir tāds... Tādu uzparikti, kur es kamoliņu uztinu šķetrē, cik daudz man vajag. Brunīts guļ. Bruns labāk zina, cik vajag. Jā, un pēc tam mēs viņu nosiesim. Jā, nu sagatavosim krāsošanai. Jā. Sasiesim, ieliksim ūdenī, pamērcēsim. Lai pēc tam krāsu daudz neuzsūc, vai labāk uzsūc, tā kā tā. Bet šitas ir viens no procesiem, nu viens no palīgrīkiem, kas palīdz krāsošanu. Jā, protams, mēs varam to darīt visādos citādos veidos. Nu jā, ja es nav šitādas uzpareikas, šitas iztās baigi ārtais, jo es mājās ap krēsu, un tas ir ļoti laikietilbīgi un... Jā, es esmu visādus uzparektis izmēģinājusi, un mēs šogad bijām, apmeklējām vienu tirgu un ieraudzījām šito un sapratām, ka vajag. Un viņš ir tā vērts. Ir tā vērts, jā? Jā, koncentrēties tikai vajag višķi. Nu jā, mums ir višķiņa koncentrācija bīgā bija. Koncentrēšanos. Jā, koncentrācija. Tā kā, jā, mums ir, rītdien mēs krāsosim dzīvi. Tā jau kādu maziņu fragmentiņu nofilmēsim arī. Nu, re, kur mēs pabeidzām tīt, tagad sasienam mezgliņš.
Labi, es uztaisīšu lielāku. Šodien izņēmumu kārtā. Nu, un tad noņem. Runi. Reka, mums ir ficīte. Nē, šķetarīte. Šķetarīte, jā. Šķetarīte. Koncentrācija šķetarīte. Koncentrācija šķetarīte. Nu, mēs svējāmies pa man tā teikt, jā. Nu, šitādi dosies uz krāsošanu. Baigi fēnīs, jā, baigi stilīgi. Rīt no rīta. Labrīt, Linda. Labrīt. Mēs jau brokas spaidā, mums Sants uzsap garšīgs pankūks, un tagad mēs ciešamies pie krāsošanas. Dija mums jau bija samērcēta. Jā. Lindai un Santai tāds stilīgs pannas. Nu, tā vajadzies nopirkt. Mēs projām stāv tas tā lapa atvērta, nu tā vien veikalas satiknēs vēl pasūtījus. Un mēs krāsosim zeķu dziju. Kur viena šķetarīte mums ies konkursā. Tāda ir doma. Tāda ir doma, jā, ka viena šķetarīte ies konkursā ar mūsu tādu tā kā mūsu atpūtas piedzīvojumu un atmiņa. Un to mēs gribēsim nodot kādai no jums. Jā. Un viena šķetarīte man būs pa atmiņu. Un tev arī. Mēs izvēlējāmies krāsas un tagad liesim pirmo krāsu iekšā. Un šī mums ir lasis, jā, viņš saucās jā. Lasis. Mums būs lasis, mums būs, kas vēl mums būs? Rozā un gaiši zila. Jā, rozā un gaiši zila. Mums būs tāda interesanta kombinācija. Tā mums iet zilais. Tāds maigi būs, un nebūs nekas ļoti izteikts. Man šķiet, ka vasarai ļoti piestāvoši. Jā. Un būs rozā. Rozā būs izteiktāks. Un tad to visu vienkārši. Tusku sajaucam. Interesanti arī man paskatīties, jo es, nu es kā brīvdomātais čišmiš, kā sanāk, tā sanāk. Un tad to visu liekam vārīties. Un cik ilgi apmēram tas vārās viss? Līdz sāk burbuļot. Līdz sāk burbuļot. Ok. Mēs pielikām nedaudz apgriezām un pielikām spekļus, ja? Kā viņi latviskot? Nu, tāds krikumīgs, redziet, kad viņi uztais tādas tā kā punktiņus. Manuprāt, ka sanāks ļoti skaists gala rezultāts. Mums jau viss uzvārījās, savārījās un tagad mēs izlikām laukā, lai mums atdzesējās, ja? Linda. Jā. Un tad vēlāk tas viss iesmazgāties, bet visticamāk tas... To es pati nepiedzīvošu, jo man drīz ir vilciens, bet vēlāk gala rezultātus jūs noteikti redzēsiet. Man meitenes jau atvedā uz pieturu, jo es jau braukšu mājās. Lūk, viņas ir pamājāt. Lūk, manas mantas atbrauc ar vienu un aizbrauc ar divām. Lūk, šeit ir sapirkts, šeit būs manai mammai jaka, šeit būs soma, visādas foršas lietas sapirku, un tulīt iešu uz vilcienu. Santa parāda tā. Paldies, mētums, jums pa šīm dienām, man bija ļoti patīkam. Būs jāatkārto. Forši pavadījām laiku. Nu, lūk, un tāds ir rezultāts mūsu krāsotai dzijai. Meitenes krāsoja, bet es viņu pēc tam apstrādāju un novācu visu.